Re, viss ēters ir te! Šorīt Latvijā mākoņu visai daudz un rīt agrumā vietām valsts austrumos arī bija sabiezējusi migli, jo valdošais lēns līdz mērens ziemeļu puses vējš. Šobrīd nokrišņi koncentrējušies vietām Kurzemē, tāpat arī Rīgas līča apkaimē un dažviet arī Vidzemē. Gaisa temperatūra valsts austrumos no plus 7 līdz plus 9 grādiem, valsts vidienē plus 8 plus 9, Kurzemes vidienē no plus 7 līdz plus 8 grādiem siltāk šis rīts Kurzemes piekristē, kur pat laban gaisa temperatūra plus 9 plus 11. Par laikapstākļiem dienā, tad dienas laikā debesis bieži skaidrosies, tomēr daudz viet ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Šī brīža prognoze liecina, ka dienas gaitā un vakarpusē nokrišņi mitēsies, un pēcpusdienā un vakarā jau arī biežāk uzspīdēs saule. Bet dienas pirmajā pusē vēl daudz viet līs, līdz ar to lietus sargi, lietus jakas noteikti ir jāņem līdz un tās nevajag atstāt skapī. Dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekristē paaugstināsies līdz plus 13 grādiem, Kurzemes vidienē plus 11. Plus 12, valsts centrālajā daļā no plus 13 līdz plus 14 grādiem. Valsts austrumos šodien gaisa temperatūra Vidzemē un Latgalē no plus 11 līdz plus 14. Valdošais būs lēns līdz mērens ziemeļaustrumvējš. Par laikapstākļiem Rīgā, tad Rīgā rīta agrumā lija, šobrīd gan nokrišņi ir mitējušies, debesīs neliels mākoņu daudzums un dienas gaitā starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr ik pa brīdim arī Rīgā jārēķinās, ka ir gaidāms īslaicīgs lietus. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra plus 9 plus 10, dienā tā nedaudz paaugstināsies, sasniegs plus 12 plus 14 grādus, vakar pusē līdz plus 10, un valdošais būs mērens ziemeļaustrumu vējš. Par laikapstākļiem kāda gaidām turpmākajās šīs nedēļas dienās. Tad naktī uz ceturtdienu. Vēl vietām ir gaidāmas lietus, bet nokrišņi jau būs krietni vien mazāk kā šodien un arī aizvadītajā dienā. Naktī gaisa temperatūra plus 5 plus 11, taču vietām debesīm skaidrojoties, tā var pazemināties līdz plus 2 plus 3 grādu atzīmē. Naktī un dienā valdošais ziemeļu puses vējš, dienā tas pastiprināsies brāzmās līdz 10 metriem sekundē, dienā plus 12 plus 14 un arī nokrišņi gaidām vien vietām. Vēl neliels lietus līs un ir gaidāms naktī uz piekdienu, bet piekdienu jau debesis biežāk skaidrosies un nokrišņu būs mazāk. Naktī uz piekdienu plus 5 plus 10, dienā no plus 12 līdz plus 16 grādiem un arī piekdienu valdošais saglabāsies galvenokārt ziemeļu pusi.